Nu, ko, draugi, esiet sveicināti kārtējās sarunās, vakara sarunās par teoloģiju un jāsaka pēdējās sarunās šajā sezonā. Ar šo tikšanās reizi tad arī noslēdzās vakara sarunas par teoloģiju un noslēdzam ar tādu fundamentālu tēmu. Es domāju pārdomu vērtu tēmu, pestīšana, ko tā nozīmē un vai man to vajag. Tāds, protams, mazliet provokatīvs virsraksts un nosaukums. Bet es ceru, ka, nu kā jau pēdējā lekcija, ka tā mums iedos tādu bāzisku izjūtu par to, kas tad mēs īsti esam un ko mēs kā kristīgi cilvēki šajā pasaulē daram. Bet pirms mēs sākam, pirms es sāku jums stāstīt to, ko esmu iecerējis, es gribu nolasīt divas Bībeles vietas un pēc tam sacīt lūkšanu. Mēs varētu piecelties kājās. Tas pirmais lasījums ir Apustuļu darbu grāmatā 16. Nodaļā, kur kāds vīrs jautāja apustuļiem šādi. Kungi! Kas man jādara, lai es tiktu glābts? Viņi sacīja, tici kungam Jēzum un tiksi glābts, gan tu, gan tavs nams. Bet otrs lasījums ir Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļā, kur Jēzum kāds augsts vīrs jautāja. Labais skolotāji, kas man būtu jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Kādēļ tu mani sauc par labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Vai baušļus tu zini? Nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, nedod nepatiesu liecību, godā savu tēvu un māti. Bet tas sacīja, to visu es esmu pildījis kopš jaunības. To dzirdējis, Jēzus viņam sacīja, vienas lietas tev vēl trūkst, pārdod visu, kas tev pieder, un izdali to nabagiem, tad tev būs manta debesīs, un nāc, seko man. Mēs sacīsim lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, par iespēju dzirdēt Tavu vārdu, par iespēju to uzklausīt, par iespēju to pārdomāt. Mēs lūdzam, ka šajā vakarā, šajā tikšanās reizē, mēs patiešām iegūstam kādu skaidrību par to, ko nozīmē glābšana un pestīšana, un kas ir tas veids, kā mēs varam būt pie tā visa līdzdalīgi. Tādēļ mēs lūdzam Tevi, Tavu klātbūtni šajā vakarā pie mūsu pārdomām, pie mūsu diskusijām, un lai patiešām labi izdodas viss, kas ir labi iecerēts. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties lūdzu. Kā jau jūs nopratāt, šīs abas rakstu vietas, kuras, nu pat dzirdējām, nebija izraudzītas nejauši kā vadmotīvs, jo abās reizēs šie abi cilvēki uzdod patiesībā vienu un to pašu jautājumu. Kā es varu tikt glābts? Kā iemantot pestīšanu? Un abas atbildes ir absolūti pretējas. Vienam tiek sacīts, tici uz Jēzu. Viss būs kārtībā. Otram tiek sacīts, pildi baušļus, un tad, kad viņš mēģina teikt, esmu to darījis, pārdod visu, kas tev ir. Tātad pārdod visu, kas tev ir, atstāj visu, un tas būs veids, kā iemantot pestīšanu. Nu, šīs abas atbildes ir diezgan pretējas. Mēģināsim tad tikt skaidrībā, ko šie cilvēki jautā, un kā tad mēs varam pestīšanu iemantot. Ir cilvēki, kuriem rūp viņu pestīšanu. Vai ne?
Nesam pārāk daudz šovakar šeit. Bet es pieņemu, ka šeit tad nu gan ir tie cilvēki, kuriem rūp viņu pestīšana. Jeb mūžīgā dzīvība. Es pieņemu, ka tā patiesībā ir lielākai daļai to cilvēku, kuri apzinās sevi kā kristīgus cilvēkus. Bet patiešām, ko pestīšana jeb glābšana nozīmē? Uz kuru cilvēka pieredzes sfēru tā attiec? Fizisko, emocionālo, intelektuālo vai garīgo? Ja runa ir tikai par garīgo esības aspektu vai pārējām dzīves izpausmēm pestīšana nav nepieciešama, uz kuru laika posmu pestīšana attiec, par ko mēs runājam? Vai runa ir par to, kas notiks ar individu pēc viņa nāves? Tad ko iesākt ar dzīvi līdz nāves brīdim? Vai pestīšana nozīmē vienkārši pēc nāves nenonākt ellē? Nu, ja mēs tā negatīvā veidā formulētu. Vai arī formulējot pozitīvi, vai pestīšana nozīmē nonākt nokļūt debesīs? Ko nozīmē tādā gadījumā elle vai debesis? Kas ir šīs pieredzes? No kuras vienas mēs gribam izvairīties un otru gribam iegūt? Ko nozīmē, ka Jēzus ir cilvēku glābējs? No kā cilvēkus ir jāglābj? Vai cilvēks ir pazudis, bezpalīdzīgs, apmaldījies, ka viņš būtu jāglābj no kaut kā? Kādā veidā šī glābšana notiek? Un kā es varu zināt, ka esmu izglābts, jeb atpestīts cilvēks? Es domāju, ka lai arī lielākā daļa kristīgu cilvēku domā par šo un viņiem rūp viņu pestīšana, es neesmu gluži pārliecināts, ka lielākai daļai ir skaidrība šajos jautājumos. Arī tajos, kurus es nu pat nosaucu. Jā, Bībele ļoti daudz runā par glābšanu un pestīšanu. Es pat esmu speciāli tāfeli šeit nolicis, lai varētu pierakstīt dažādas rakstuvietas, lai jums ir acu priekšā, lai arī jūs varētu tās piefiksēt un pēc tam varbūt mājās pārlasīt. Jēdzieni, glābšana, pestīšana, glābt, atpestīt, dažādās formās, dažādos locījumos, latviešu valodas tulkojumā Bībelē ir sastopama vairāk kā 400 reizes. Ļoti daudz Bībele runā par to. Un es pat neieskaitu tur iekšā visas tās rakstuvietas, kurās ir runa par mūžīgo dzīvību, debesu valstību, dieva valstību, kā tā tiek iemantot un tam līdzīgi. Tas nozīmē ļoti daudz rakstuvietu. Ja mēs gribētu tās visas vienkārši izlasīt, mums paietu viens šis vakars vienkārši lasot Bībeles tekstus, visus tos, kur runā par pestīšanu. Es tad nu mēģināšu šovakar minēt dažas, manuprāt, svarīgākās rakstuvietas, sakārtojot tās zināmā loģiskā secībā. Iesākšu ar tādu it kā vienkāršu jautājumu. Mēs esam apzināmies sevi kā kristīgus cilvēkus, kā ticīgus cilvēkus. Mēs ticam. Vienkārši jautājums, kādēļ mēs ticam? Kādēļ mums tas ir nepieciešams? Ticēt. Kam tā rezultātā būtu jāiestājas mūsu dzīvē? Kāda ir starpība? Ticam, neticam un... Bet mēs ticam. Kāpēc? Kas ir paredzamais rezultāts? Kam tur būtu jānotiek tā rezultātā? Atbildi uz šo jautājumu, manuprāt, mēs ļoti precīzi atrodam formulētu. Un te nu es ņemšu rokā rakstāmo un rakstīšu šīs Bībeles vietas, tā ir Pētera pirmā vēstule. Tātad pirmā Pētera vēstule, pirmā nodaļa,
9. pants. Šajā vēstulē, šajā Bībeles pantā ir runa par to, ka ticības piepildījums ir dvēseles pestīšana. Ļoti skaidri. Ticības piepildījums ir dvēseles pestīšana. Mēs ticam, lai piedzīvotu dvēseles pestīšanu. Aha, varētu sacīt. Dvēseles pestīšana. Ļoti skaidri norāda. Bet kā ir ar miesu? Kā ir ar garu? Vai tiem pestīšana nav nepieciešama? Vārds dvēsele, kā mēs zinām, nozīmē, tas ir grieķu vārds psihē, tas nozīmē arī dzīvība. Šis vārds psihē ir saistīts ar darbības vārdu psiho, elpot, dvest, dzīvība arī pati, jo mēs elpojam, tā tad esam dzīvi, ja? Un ja esam dzīvi, tā tad elpojam. Psihē, dvēsele, kā pati dzīvība, pati dzīve, mēs dzīvojam, ja? To nozīmē psihē. Un varbūt, ka patiešām, kā mēs to vēlāk redzēsim, runa nav par kādu šauru tehnisku detaļu no mūsu dzīves, kurai jābūt atpestītai. Nu, tādai dvēselei kā vienai tādai sastāvdaļai vai kādam tādam tehniskai lietai mūsos. Bet varbūt patiešām runa ir par dzīves pestīšanu, par cilvēka dzīves izglābšanu. Dzīve visā viņa veselumā. Tas, kādi mēs esam kā cilvēki, kā dzīves būtnes. Dzīves pestīšana. Un varbūt pat ne tikai individuālā nozīmē dzīves pestīšana, bet daudz, daudz plašākā nozīmē kā dzīves pestīšana. Šīs pašas vēstules 10. Un tālākajos pantos autors raksta redzi šo pestīšanu jau meklēja un to pētīja pravieši. To pašu jums tagad pauž prieka vēsts sludinātāji svētajā garā, kas no debesīm sūtīts. Tātad meklējumi pēc dvēseles, pēc dzīves pestīšanas ir notikuši jau agrāk. Un tas ir sācies jau sen. Un tur pravieši to ir meklējuši, pravieši pēc tā ir ilgojušies, viņi ir pētījuši. Un Pēters saka, un tagad to jums sludina prieka vēsts. Nesēji. Vai dvēseles dzīves pestīšana ir kaut kas, kas ir saistīts ar paša cilvēka iegribu un vēlmi? Nē, tas ir Dieva nodoms cilvēka dzīvē. Tā nav tikai mana iegriba, ka es pēkšņi saprotu, es gribu tapt pestīts. Tā ir Dieva griba, tas ir Dieva nodoms. Pirmajā vēstulē Tesaloniķiešiem, 5. Nodaļā, Apustuls Pāvils 8.9. Pantā raksta. Apliksim sev ticības un mīlestības bruņas un cerību uz pestīšanu, apvilksim kā bruņu cepuri, jo Dievs mūs nav nolicis dusmībai, bet gan lai mēs iegūtu pestīšanu ar mūsu kungu Jēzu Kristu. Dievs mūs ir nolicis, lai mēs iegūtu pestīšanu. Tas ir viņa griba. Un vēstulē Timotejam, pirmajā vēstulē Timotejam, Pāvils viņam raksta, 2. Nodaļā, 4. Pantā, Dievs grib, lai visi cilvēki tiktu glābti. Tā ir Dieva griba. Pestīšana ir kaut kas, kas ir Dieva nodoms. Jaunā derība, kā mēs jau to labi zinām, pauž pārliecību, ka pestīšana kaut kādā īpašā veidā ir saistīta ar Jēzus personu. Ja mēs gribam domāt par pestīšanu, jaunā derība saka, mums jādomā par
Jēzus personu. Atcerēsimies to rakstu vietu Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļā, 29. Līdz 32. Pants. Tur bija tāds vīrs vārdā Simeons, kurš ieraudzījis jaundzimušo Jēzu, kurš ir atnests uz templu pēc jūdu paražas. Viņš saka, tagad atlaid, kungs, savu kalpu mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visu tautu priekšā. Gaismu, kas atklāsies pagāniem un godību Izraēlam tavai tautai. Viņš ierauga Jēzus mazo bērniņu, viņš saka, es esmu ieraudzījis pestīšanu. Vēlāk tā būs patiešām visu mācekļu, Jēzus mācekļu pārliecība, ka pestīšana ir saistīta ar Jēzus personu. Apustuļu darbu grāmatas 4. Nodaļā, 12. Pantā, Pēters sludinās apkārtējiem jūdiem un teiks, nav pestīšanas nevienā citā, nedz cits vārds zem debesis cilvēkiem ir dots, kurā mums lemta pestīšana. Viņš runā par Jēzu. Ar šo vietu gan uzmanīgi mazliet, jo Pēteris šeit nepauž absolūtu, globālu, universālu, filozofisku atziņu. Viņš polemizē tajā brīdī ar priestriem un rakstu mācītājiem, uzsvērdams to, ka vecās derības pravietojumi par Mesiju, kur tur ir ļoti daudz, ka tie ir īstenojušies tieši Jēzu no Nācaretes. Viņš runā par pestīšanu mums, jūdiem. Lūk, mēs, jūdi, esam domājuši vienmēr līdz šim par pestīšanu, gaidījuši Mesiju, lūk, Jēzu. Nevienā citā Jēzu ir tas piepildījies. Nav cita vārda mums. Jēzus iemieso mūsu pestīšanu. Un tikai Pāvils vēlāk runās par pestīšanu un runās par Kristu kā par pestītāju plašākā ne jūdu kontekstā. Bet šī rakstu vieta, ka nav pestīšanas nevienā citā, tā attiec tikai uz to jūdu vidi un viņu gaidām, viņu ilgām un viņu meklēšanu pēc Mesijas un pēc pestītāja. Un pirmās kristīgās kopienas pieredzē pestīšana pavisam noteikti bija saistīta ar Jēzus personu. Pāvils vēstulē romiešiem 10. Nodaļā 9. Pantā raksta, ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzu par kungu un savā sirdī ticēsi, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts. Ļoti konkrēti, pestīšana ir kaut kas, kas ir saistīts ar Kristus personu. Pestīšana jau ir notikusi vai vēl tikai notiks? Kā īsti ir? Ja mēs lasām jauno derību, mēs redzam, ka tur ir ļoti dažādi izjūta. Pāvils vēstulē kolosiešiem 1. Nodaļā, kolosiešu 1:13, raksta, mēs pateicamies tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Pāvilam pestīšana jau ir notikusi. Dievs mūs izrāva no tumsas varas un ieveda mūs mīļotā dēla valstībā. Par to mēs esam pateicīgi. Tas ir noticis fakts priekš Pāvila. Vienlaikus vēstulē romiešiem 13. Nodaļā, 11. Pantā, Pāvils raksta, ziniet, pestīšana mums tagad ir tuvāk nekā toreiz, kad sākām ticēt. Tagad mēs esam tai tuvāk nekā toreiz, kad sākām ticēt.
Tas liek domāt, ka pestīšana tomēr vienlaiks arī ir process. Pestīšana šķiet nenotiek uzreiz, vismaz ne no cilvēka perspektīvas raugoties. Tas ir process, tā ir pieredze, kas norisinās laikā. Pirmajā Pētera vēstulē, otrajā nodaļā, otrajā pantā, mēs lasām tādu pamudinājumu, kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc tīra garīga piena, lai to baudot, jūs kļūtu pieauguši pestīšanai. Piedzimuši esam kā jaundzimuši bērni garīgā nozīmē, baudam garīgo barību un kļūstam pieaugušāki pestīšanai. Kļūstam nobriedušāki pestīšanai. Kļūstam gatavāki pestīšanai. Kļūstam tuvāk, caur to nokļūstam tuvāk pestīšanai. Tas viss liecina, ka pestīšana ir arī zināms process. Lai pavisam sajauktu galvu, Jēzus iegriezies muitnieka Caķeja namā. Jaunajā tulkojumā viņus tagad dēvē par Zakhaju. Ja? Bet nu sauksim viņu par Caķeju. Lūkas evaņģēlija 19. Nodaļā. No 9. Līdz 10. Pantam Jēzus ienāk Caķeja namā un saka šodien šim namam, pestīšana ir notikusi. Jo arī šis ir Abrahāma dēls. Jo cilvēka dēls ir nācis, lai meklētu un glābtu pazudušo. Pamanīsim, ka pirmkārt attiecībā uz Caķeja pestīšanu Jēzus runā kā par tikko notikušu. Šodien šim namam ir pestīšana notikusi. Tikko Es ienācu, viņa ir notikusi. Ja? Otrkārt pamanīsim, ka viņš runā par pestīšanu ne tikai individuālā nozīmē. Nu, tev Caķei paveicās. Es ienācu, un tu tapi atpestīts. Nē, viņš saka, šim namam pestīšana notikusi. Šai saimei, visiem šiem cilvēkiem, kas šajā namā dzīvo, ir pestīšana notikusi. Un treškārt, kas ir ļoti savādi, ko Caķejs pirms Jēzus ienāca viņa namā, ko Caķejs apsolīja? Viņš teica, un atcerēsimies, viņš bija muitnieks. Viņš bija nesmukā veidā un nelikumīgā veidā izkrāpis naudu no cilvēkiem, izspiedis naudu no cilvēkiem. Viņš teica, es visu to atdošu atpakaļ, es vēl vairāk, es tur četkārtīgi vai cikārtīgi, es viņiem atdošu. Un Jēzus saka, šim namam ir notikusi pestīšana. Varbūt tiešām ir jāpārdod visu savu īpašumu? Tas ir tas, ko Jēzus taču sacīja tam bagātajam jauneklim. Pārdod visu, kas tev ir, un tu iegūsi pestīšanu. Un te mēs redzam otro reizi, viņš to saka. Lūk, cilvēks apņēmies atdot visu, kas viņam ir, Jēzus saka, tu taps pestīts. Man ir padomā viens konta numurs, kur jūs varētu, ja gribētu tapt pestīt, pārskaitīt visu naudu. Varbūt, ka tā. Bet, nu labi, tas, protams, mazliet ar humoru un joku, bet tas uzsver šajā gadījumā bija uz to, ka šodien. Šim namam ir pestīšana notikusi. Un, lai vēlreiz uzsvērtu to šī brīža pestīšanas notikumu, Jēzus Jāņa evaņģēlija 5. Nodaļā, 25. Pantā, saka tā, nāk stunda, un tā ir jau tagad. Kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos.
Nāk stunda, un tā ir jau tagad. Un te mēs ieraugam šo pestīšanas dinamiku. No vienas puses tas ir kaut kāds fakts, kas jau ir noticis, par kuru Pāvils var pateikties, kā par kaut ko, kas jau ir noticis pagātnē. Tas ir kaut kas, kas notiek ar cilvēkiem konkrētajā mirklī, kad viņi sastopas ar Jēzu, kad viņi dzird kaut kādu Jēzus pasludinājumu. Viņš saka, tas notiek te un tagad. Un vienlaikus tas ir kaut kas, uz ko mēs vēl virzamies, kam mēs virzamies pretī, ka mēs esam tuvāk un tuvāk un tuvāk un esam aizvien pieaugušāk un nobriedušāk pestīšanai. Tātad, mēs dzīvojam, respektīvi, mēs ticam, lai iemantotu pestīšanu. Pestīšana ir ne tikai mūsu iegriba, bet tas ir Dieva nolūks pie mūsu dzīves. Pestīšana ir kaut kādā veidā saistīta ar Jēzus personu. Un pestīšana ir kaut kas, kas notiek un ko mēs varam piedzīvot un lēnām tam virzīties pretī aizvien pilnīgākā un pilnīgākā veidā. Kad Jēzus bija pie Caķeja un teica, ka šim namam šodien pestīšana ir notikusi, viņš piebilda, ka cilvēka dēls ir nācis, lai meklētu un glābtu pazudušo. Tas grieķu vārds glābt, grieķu vārds sozo, nozīmē ne tikai izglābt, bet arī dziedināt, darīt veselu, darīt pilnīgu. Darīt viengabalainu. Ir tāds krievu vārds celestnest. Es nezinu, kā to var iztulkot latviski. Viengabalainība vai tāds kopums, tāds veselums. Tas ir tas, par ko šeit ir runa. Jēzus nāk, lai darītu cilvēkus veselus, viengabalainus. Bībele par pestīšanu runā daudz, mēs jau konstatējām vairāk kā 400 reizes dažādās vietās. Bībeles priekšstats, jeb tēli, ko tā piedāvā runājot par pestīšanu, šis priekšstats ir ļoti dziļš un ļoti plašs, tas ir ļoti piesātināts. Priekšstats. Pestīšana Bībelē ir ļoti piesātināts jēdziens un priekšstats. Ir tādi daži burtiski fundamentāli notikumi, kuri iespaido tā laika izjūtu par to, ko nozīmē būt atpestītam cilvēkam. Tas viens fundamentālais notikums vecajā derībā saistās ar iziešanu no Ēģiptes. Mēs visi zinām šo stāstu. Ebreji bija vergi, gadsimtiem ilgi, Dievs viņus atbrīvoja, Mozus vadībā viņi izbēga no Ēģiptes. Nonāca brīvībā, gāja caur tuksnesi ilgu laiku, nonāca apsolītajā zemē. Tādējādi pestīšana, tā ir atbrīvošana no verdzības un važām. Un šī atbrīvošana, šī cilvēka atbrīvošana no verdzības un važām ļoti plašā spektrā, sociālā nozīmē, ekonomiskā nozīmē, politiskā nozīmē, reliģiskā nozīmē. Tā ir atbrīvošana no važām ļoti plašā cilvēka dzīves pieredzē. Tieši uz šo atbrīvošanas pieredzi balstījās vēlāk doto baušļu, visas bauslības, morālais imperatīvs, ja gribat, pateiksim to tā. Attiecībā pret visiem tiem cilvēkiem, kuri ir vājākās pozīcijās nekā mēs. Un vecajā derībā tās ir atraitnes,
Tie ir bāreņi, tie ir strādnieki, darba ņēmēji, mūsdienīgi runājot, un tie ir svešinieki. Šīs nosauksim dažas kategorijas. Tie ir cilvēki, kuri atrodas vājākās pozīcijās iepretim kādiem citiem. Un tas ir tas, ko Dievs saka 5. Mozes grāmatā, 24. Nodaļā. 5. Mozes grāmata, 24. Nodaļa, 18. Pantā. Atceries, ka tu biji vergs Ēģiptē, un Kungs tavs Dievs tevi no turienes ir izpircis. Tādēļ es tev pavēlu visu šo ievērot. Lūk, baušļi jums ir doti, bauslība jums ir dota, ievērojiet to visu, jo atcerieties, ka jūs reiz bijāt vergi, jums reiz darīja pāri. Tagad, kad jūs esat brīvi cilvēki, pieminiet to un atcerieties to. Ēģipte nedrīkst atkārtoties. Tas ir kategorisks Dieva uzstādījums pie savas izredzētās tautas. Jūs zinat, ko nozīmē būt vergiem, apspiestiem, paverdzinātiem, važās iekaltiem cilvēkiem. Nekad tā nedariet. Nekad. Un es domāju, tas patiesībā izklausās ļoti aktuāli brīžiem arī mūsdienu kontekstā. Draugi, pēdējās diskusijas par bēgļiem. Paņemsim pašu pēdējo aktualitāti. Mēs esam aizmirsuši, ka paši bijām bēgļi. Nu, ne tādā varbūt privātā nozīmē tie no mums, kas sēžam šeit, bet kā tauta mēs esam aizmirsuši, ka paši bijām bēgļi. Un pateicoties citu cilvēku žēlastībai izdzīvojām. Tad tas ir precīzi tas, ko Dievs saka izredzētai tautai. Atceries, ka tu biji vergs Ēģiptes zemē. Nekad vairs neatkārto šo Ēģiptes pieredzi, nekļūsti par pāri darītāju citiem cilvēkiem. Īpaši tiem, kas atrodas vājākās pozīcijās, nekā es tu pats. Tas ir viens liels stāsts, kas asociējas ar to, ko nozīmē būt atpestītam, atbrīvotam cilvēkam. Sociāli, ekonomiski, politiski, reliģiski. Otrs lielais stāsts, kas iespaido izpratni par to, ko nozīmē pestīšana, ir stāsts par Babilonijas trimdu. Jūs zinat, izredzēto tautu okupēja Babilonijas impērija. Liela daļa tautas tika izsūtīta, trimdā pavadīja gadu desmitus. Ilgus gadu desmitus. Pēc Babilonijas impērijas sabrukuma radās iespēja atgriezties atkal mājās. Radās iespēja beidzot atkal dzīvot mierā. Radās iespēja beidzot atkal dzīvot stabilu, normālu, prognozējamu dzīvi. Tā bija pestīšana. Atgriezties atpakaļ mājās, piedzīvot mieru, stabilitāti, normālu, neplosītu eksistenci. Tā ir pestīšana. Nu un savukārt ļoti daudz par pestīšanu tiek runāts arī psalmos. Ja mēs lasām psalmu grāmatu, ļoti daudzos psalmos tiek runāts par pestīšanu tādā individuālā nozīmē. Pestīšana kā izglābšanās vai izglābšana no dažādām briesmām, no iznīcības, bojājas, gan tādā individuālā, gan arī dažkārt kolektīvā nozīmē. Citiem vārdiem, vecajā derībā pestīšana nozīmē tāda veida pārmaiņas, tāda veida atjaunošanos,
kas ved pretī jaunai dzīvei, jaunām iespējām dzīvot citādāk nekā līdz šim. Jo tas, kā ir bijis līdz šim, ir bijis nožēlojami, sāpīgi, postoši un tā tālāk un tā joprojām. Un šī jaunā dzīve, šī jaunā iespēja dzīvot citādāk attiecas uz visu plašo cilvēciskās esības pieredzi. Fizisko, emocionālo, intelektuālo, garīgo, politisko, sociālo, gan individuālā, gan kolektīvā nozīmē, izpausmē. Pestīšana nozīmē tāda veida pārmaiņas mūsos un pasaulē, kas ārēji rezultējas brīvā, taisnīgā un mierīgā sadzīvošanā vienam ar otru. Tā ir pestīšana vecās derības izpratnē. Visi tie fundamentālie notikumi vecajā derībā veido šādu izjūtu par pestīšanu. Ka ārēji tā ir brīva, taisnīga, mierīga, mierpilna sadzīvošana vienam ar otru. Jaunajā derībā Jēzus darbošanās ienes dažus papildus aspektus izpratnē par pestīšanu. Dažādās dziedināšanas, kuru apraksti mums ir pieejami evaņģēlijos, ir nevis vienkārši medicīniskas terapijas apraksti. Nu, ka lūk, ziniet, tur uzstādīja tādu diagnozi, terapija bija attiecīga, rezultāts pozitīvs. Tur bija tāda diagnoze, Jēzus izvēlējās pareizo terapiju, rezultāts pozitīvs. Tie nav medicīniskas terapijas apraksti. Bet tie ir tēli, kuru uzdevums lasītājam, kad viņš lasa šos notikumus, šos aprakstus, to uzdevums ir padziļināt pestīšanas pieredzi un izpratni. Pie visas tās pieredzes, kas bija uzkrājusies jau līdz tam, šiem aprakstiem bija jāpadziļina pestīšanas pieredze un izpratni, bet pats galvenais, šiem aprakstiem bija beidzot jāpārliecina jūdu lasītājs, ka Jēzus patiešām ir jau sen pasludinātais un gaidītais Mesija un glābējs. Jūs atceraties to brīdi, kad Lūkas evaņģēlijā tiek aprakstīts, kā Jēzus pirmo reizi sludina sinagogā. Un viņam kā reizi atverās pravieša Jesajas grāmata, Un tajā jaunās derības citātā no Jesejas, tur tas citāts nav līdz galam precīzs, tur ir kaut kas mazliet pielikts klāt, bet tas oriģinālais citāts Jesejas grāmatas 61. Nodaļā, Jesejas 61, pirmais un otrais pants, tas runā par Mesiju, tas runā par glābēju, proti Kunga Dieva gars pār mani. Jo kungs svaidīs mani, no šejienas vārds svaidītais, izredzētais Mesija, kungs svaidīs mani pavēstīt labu ziņu apspiestajiem. Viņš mani sūtīs pārsiet salaustās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās brīvestību, izsludināt kunga laipnības gadu un mūsu dieva atmaksas dienu. Pozitīvā nozīmē, mierināt visus sērotājus, vērsties pie Ciānas sērotājiem pelnu vietā dotiem rotas un sēru vietā prieka eļļu, guruša gara vietā slavas apmetni. Tas, ko darīs Mesija, tas būs, ko darīs glābējs, pestītājs. Tas ir, kas ir Jēzus. To mēģina pateikt mums šie dažādie jaunās derības apraksti. Tas ir, kas ir Jēzus. Skatieties, ko viņš darīja, ko viņš mācīja, ko viņš sludināja, kā viņš rīkojās, tas viss piepildās, lūk. Un pie tā, ko Jesaja rakstīja, pat vēl varam pielikt kaut ko klāt, proti pie pestīšanas piederās arī pārēj no tumsas uz gaismu.
no nespējas dzirdēt uz spēju klausīties un saprast, no paralīzes uz aktīvu dzīvi, no bailēm uz paļāvību un prieku. To visu nozīmē šie dziedināšanas notikumi. Pestīšana ir kaut kas vairāk, un ik viens, kurš jūtas, ka dzīvo tumsā un neizpratnē, viņš var piedzīvot gaismu. Ik viens, kuram ir sajūta, ka viņš neko nesaprot un nedzird, tas var piedzīvot iespēju klausīties un saprast. Tas, kurš jūtas dzīvē paralizēts un sasaistīts, var beidzot sākt aktīvu dzīvi. Tas, kurš dzīvo bailēs un neziņā, tas var beidzot uzelpot un iegūt prieku. Tas viss piederas pie pestīšanas. Tas bija, kā Jēzus darbojās. Viņš darbojās, lai īstenotu, kā mēs to jau secinājām, Dieva gribu. Pestīšana ir Dieva griba. Un Jāņa evaņģēlija 6. nodaļa, 38. līdz 40. pants, Jēzus tā arī saka. Es neesmu no debesīm nācis, lai darītu savu gribu, bet tā gribu, kas man ir sūtījis. Mana sūtītāja griba ir, lai neko no tā, ko viņš man ir devis, es nepazaudētu, bet augšām celtu pastarā dienā. Mana tēva griba ir, lai ik vienam, kas skata dēlu un viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība, un es to augšām celtu pastarā dienā. Ļoti intensīva rakstuvieta, tur ļoti daudz kā iekšā, bet pastarā diena. Tas ir tāds, arī tāds jēdziens, ļoti plašs, daudziem nelīdz galam skaidrs. Pastarā diena, burtiski pēdējā diena. Tā ir tiesas diena, kā mēs to zinām no vecās derības, no jaunās derības. Pastarā diena, pastardiena ir tiesas diena. Grieķu valodā tiesa ir vārds krisis, no kā vārds krīze, kuru mēs labi pazīstam. Vārds tiesāt, grieķu vārds krino, nozīmē izlemt, izvēlēties, nošķirt. No šejienas vārds kritērijs. Tur visur ir viena sakne. Krisis, krino, kritērion. Tas viss ir saistīts ar vienu un to pašu. Kritērijs. Tātad tiesa ir tad, kad parādās konkrēts kritērijs, kura klātesamība palīdz ieraudzīt atšķirību un līdz ar to izdarīt vērtējumu, izdarīt spriedumu. Nu, ja līdz tam neviena kritērija nav, nu, tad kaut kā mēs te tā. Parādās konkrēts kritērijs un pēkšņi var rodas iespēju vērtējumam parādīties. Kamēr nav kritērija, nav vērtējuma. Es esmu garš vai īss pēc auguma. Kā lai to ņem? Skatoties pret to, pret ko mēra. Attiecībā pret kaut kādiem cilvēkiem, es esmu garš, ja es stāvētu viens basketbola komandas vidū, nu tā, caurmēra tāds diezgan īsa auguma. Kritērijs vajadzīgs. Tiklīdz kā parādās kritērijs, ir iespējams spriedums. Tas ir par ko ir tiesa. Jāņa evaņģēlija 3. nodaļā, trešā nodaļa 17. līdz 19. pants. Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Kas tic viņam, tas netiek tiesāts, bet kas netic, tas jau ir notiesāts,
jo nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nākusi pasaulē. Bet cilvēki bija iemīlējuši tumsu vairāk nekā gaismu. Lūk tiesa. Nevis, ka Jēzus tagad nāk un paņem kādu aiz skaustu un sāk purināt un tiesāt un vainot un vēl kaut ko darīt un met iekšā ellē un sazin vēl kaut ko dara. Bet vienkārši gaisma parādās. Un tu pēkšņi ieraugi, kur ir tie tumšie kakti? Kur ir tā tums? Jau no paša Jēzus darbošanās sākuma, kopš viņa parādīšanās un publiskās sludināšanas, jau kopš paša sākuma vienlaikus īstenojas gan tiesa, gan pestīšana. Jo pati Kristus persona ir kritērijs. Viņš ir gaisma, kas izgaismo tums. Pati Kristus persona ir šis kritērijs. Tiklīdz kā Kristus persona parādās, vienlaikus notiek gan tiesa, gan pestīšana. Ja Pāvilam ir taisnība, kā viņš raksta vēstulē Kolosiešiem, 1. Nodaļā, 15. Pantā, ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Ja Jānim ir taisnība 1. Vēstulē, 4. Nodaļā, 8. Pantā, ka Dievs savukārt ir mīlestība, tad Dievs ir mīlestība, Kristus ir Dieva attēls, tātad Kristus ir mīlestības kritērijs. Kristus ir mīlestības kritērijs. Dieva absolūta un iemiesota mīlestība, kuras klātbūtnē skaidri ieraugāms tās iztrūkums. Kristus nostājas mūsu vidū ar savu absolūto mīlestību, un mēs pēkšņi ieraugām savu nemīlestību. Mēs pēkšņi ieraugām, cik mūsu mīlestība ir tumša, sīka, liekulīga, nepilnīga un tā tālāk. Kristus, kā absolūts mīlestības kritērijs, kā absolūta gaisma, kuras klātbūtnē pamanāmi tumšie kakti. Atcerēsimies, kā Jēzus iesāka savu kalpošanu. Kas bija viņa pirmais pasludinājums? Mateja evaņģēlija, 4. Nodaļa, 17. Pants. Atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir klāta. Frāze, kas latviski tiek iztulkot atgriezieties no grēkiem, grieķu valodā ir viens vārds – metanoeite, kur veido vārds meta, pāri, un vārds noeo, saprast, uztvert, domāt. Pāri, saprast, uztvert, domāt. Jēzus aicina uz citādāku lietu un pasaules uztveri. Saprašanu, pārdomāšanu. Pārinterpretēšanu. Viņš aicina pārdomāt. Tur ir jānotiek izmaiņai, kā līdz šim domājām, kā līdz šim uztvērām, kā līdz šim sapratām. Tad tur jānotiek pārmaiņai iekšējai. Uz ko? Uz kādu pārdomāšanu viņš aicina? Viņš pats paskaidro. Tādu, ka debesu valstība ir klāta. Pārdomājiet,
debesu valstība ir klāt. Debesu valstība savukārt ir tāda esība, kurā Dievs ir klātesošs un kurā visas lietas un visi procesi notiek saskaņā ar Dieva gribu. Tur Dievs ir klātesošs un viss notiek saskaņā ar viņa gribu. Jēzus citiem vārdiem it kā saka, jūs zināt, kā jūs esat dzīvojuši līdz šim. Jūs zināt, kā jūs esat domājuši līdz šim, sapratuši lietas līdz šim, uztvēruši lietas līdz šim. Kā jūs uztvērāt to, kas ir pasauli, kāds ir Dievs, kāda esat jūs paši, kāda ir jūs līdzcilvēki. Jums līdz šim ir bijusi viena kaut kāda konkrēta saprašana par lietām. Bet kā būtu, ja jūs pārdomātu, pārvērtētu, pamēģinātu paraudzīties uz pasauli citādākām acīm? Proti, ka Dievs nav jūs atstājis, viņš nav jūs pametis, viņš nav uz jums ne dusmīgs, ne apvainojies, tieši otrādi, viņš ir klāt. Viņš ir klātesošs katrā jūsu dzīves brīdī. Visā savā labvēlībā, visā savā labajā prātā, visā savā mīlestībā, viņš katrā jūsu dzīves brīdī ir klāt. Jums likās, ka nav, jūs domājāt citādāk, bet paskatieties uz savu dzīvi no šī skatu punkta, viņš ir klāt. Viņam uz pasauli ir labs prāts. Ko dziedāja eņģeļi Ziemassvētku naktī? Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļa 14. Pants, kad Jēzus piedzima, kad pestīšana ienāca pasaulē, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Tas ir tas, ko Jēzus saka. Dievs ir klāt, debesu valstība ir klāt, Dievam ir labs prāts, paskatieties tagad šādi uz pasauli. Un lūk, draugi, pestīšana un tiesa vienlaikus. Šajā te ir pestīšana un tiesa vienlaikus. Kur ir pestīšana? Redziet, apspiestie cilvēki. Apspiestie šī vārda visplašākajā nozīmē. Cilvēki bez spēka, cilvēki bez iedvesmas, cilvēki nomocīti, cilvēki nomocījušies, fiziski, emocionāli, garīgi, sociāli, ekonomiski, cilvēki, kas ir sasaistīti ar neskaitāmām iekšējām un ārējām važām. Visi tie apspiestie cilvēki šī vārda visplašākā nozīmē, kad viņi klausās tajā, ko Jēzus saka, ka Dievs viņus nav atstājis, Dievs nav apvainojies un dusmīgs, un Dievs ir klātesošs un vienmēr ir kopā ar viņiem. Viņi to reāli uztver kā evaņģēliju, labā vēsts. Pirmo reizi mūžā mēs esam izdzirdējuši kaut ko labu. Atā, jūs šitādi, jūs tādi, Dievs jūs ellē, tur jums šito, tad te jūs nē, tur jūs nedrīkstat, te iet prom, pazūdiet, jūs esat šitādi tādi, nomocījušies cilvēki. Jēzus sludināto uztver kā pestīšanu. Ļoti neparastā veidā šo visu Kristus dzīves rezultātu aprakst atklāsums grāmatu. Atklāsmes grāmatas 12. Nodaļa. Atklāsmes grāmata 12. Nodaļa. 7. Līdz 10. Pants. Izcēlās karš debesīs. Mihēls un viņa eņģeļi sāka karu ar pūķi, un pūķis un viņa eņģeļi karoja. Bet viņam nepietika spēka. Un tie zaudēja savu vietu debesīs. Milzu pūķis tika satriekts.
Sensenā čūska, ko sauc par velnu un sātanu, kas maldina visus pasaules iedzīvotājus, viņš tika nomests, un līdz ar viņu nomesti viņa eņģeļi. Tad es dzirdēju skaļu balsi debesīs. Ir atnākusi pestīšana. Mūsu Dievu spēks un valstība un viņa Kristus vara, jo ir nomests mūsu brāļu apsūdzētājs, kas apsūdzēja tos mūsu Dievu priekšā dienām un naktīm. Ievērosim pestīšana atklāsmes grāmatas autoram, kurš to vīziju, tā sakot, izjūt un piedzīvo. Pestīšana notiek brīdī, kad no debesīm tiek nomests sātans, velns un viņa eņģeļi. Kas mājo debesīs? Ja jautāsim citādāk, kur Dievs mājo? Dievs mājo debesīs. Tajā mirklī, kad tur, kur mājo Dievs cilvēku priekšstatos, kad tad, kad no turienes tiek izmests ārā sātans, kad no turienes tiek izmests ārā ļaunums, jo sātans ir ļaunuma iemiesojums, tajā brīdī, kad debesis paliek tīras no ļaunuma, notiek pestīšana. Tajā brīdī, kad cilvēka uztvere par Dievu kļūst brīva no ļaunuma, notiek pestīšana. Tajā brīdī, kad cilvēks uztver Dievu nevis kā līdz šim preturnīgi, ka no vienas puses Dievs ir labs, bet tai pašā laikā viņš man var iemest ellē. Viņš ir it kā labs, bet tad viņš soda. Viņš ir it kā labs, bet tad notiek visādas nelaimes. Par ko man tas viss? Tajā brīdī, kad Dieva priekšstats tiek attīrīts no ļaunuma, un Dievs patiešām ir mīlestība, tajā brīdī notiek pestīšana. Tas ir kā raksta atklāsmes grāmata. Tas ir, ko Jēzus sludina. Sāciet redzēt citādāk, sāciet domāt citādāk. Dievs ir labs. Viņš ir te klātesošs. Viņš vienmēr ir bijis labs, vienmēr ir bijis klātesošs. Un apspiestie cilvēki tos sadzird, un tā viņiem ir pestīšana. Un Jēzus patiešām darīja visu, visu iespējamo, lai šiem cilvēkiem apliecinātu Dievu mīlestību un viņa labvēlību. Viņš darīja visu līdz absolūtam galam. Šajā apliecināšanā viņš pastāvēja līdz galam, līdz pat nāvēja pie krusta. Vēstulē Filipiešiem 2. Nodaļā. Tur sākuma pantos un uz priekšu. Pāvils raksta. Kur vien ir kāda aizstāvība Kristū? Iedrošinājums mīlestībā, kopība garā, ja ir kāda iejūtība un līdzjūtība, piepildiet manu prieku, būdami vienprātībā, kopīgā mīlestībā, vienoti dvēselē un domās. Lai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristu Jēzu, kas būdams Dievu veidā neuzskatīja, kā satveram laupījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēmis kalpa veidu un tapis pēc cilvēka līdzības, un būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Ko Jēzus mēģināja pateikt līdz pat krusta nāvei? Ko viņš mēģināja iemiesot līdz pat krusta nāvei? Kādēļ viņš sevi iztukšoja līdz pat krusta nāvei? To, ko Pāvils šeit saka, aizstāvība, iedrošinājums mīlestībā, kopība garā, iejūtība, līdzjūtība, vienprātība, mīlestība, vienotība, tas viss ir, ko Jēzus mācīja, stāstīja, iemiesoja, lai jūsos būtu tādas pašas domas, jo lūk, par visu to Jēzus ir sevi iztukšojis līdz galam, līdz pat krusta nāvei. Viņš uzskatīja to par pietiekam vērtīgu, lai sevi atdotu šī visa dēļ. Un tie apspiestie cilvēki,
to visu klausās, un viņiem tā ir pestīšana. Savukārt apspiedēji, tie, kuri darīja visu, lai savus līdzcilvēkus paverdzinātu, lai viņiem darītu pāri, lai paaugstinātos pār viņiem, lai viņus ļaunprātīgi izmantotu. Tie cilvēki šādu Jēzus runāšanu un rīcību nu nevarēja izturēt nekādi. Jo pirmkārt, tas grāva visu viņu līdz šim rūpīgi uzbūvēto sistēmu. Jo tā ir vesela sistēma, kā cilvēki paverdzina viens otru. Tas ir katrā sabiedrībā, katrā laikmetā, mūsdienas nav izņēmums. Ja vien iespējams, mēs cenšamies izveidot sistēmu, lai paverdzinātu citus. Tad Jēzus šo sistēmu ar savu rīcību, ar savu attieksmi, ar savu kategoriskumu, viņš to grāva. Tie cilvēki to nevarēja izturēt. Un otrkārt, tas, ko Jēzus runāja, kā viņš runāja, ko viņš darīja, ko viņš iemiesoja, tas darīja tramīgu viņu sirdsapziņu. Tas uzrunāja viņu sirdsapziņu. Jo viņš tā gaisma izgaismoja un tie tumšie kakti pēkšņi kļuva redzami. Un tāpēc mēs zinām, ka šie cilvēki, šie apspiedēji, ļoti bieži uz Jēzus sacīto reaģēja ar dusmām, ar naidu un gribēja viņam aizbāst muti. Lūk, pestīšana un tiesa vienlaikus. Jēzus iemieso un sludina Dieva mīlestību, ir kādi cilvēki, kuriem tas ir evaņģēlijs, jo beidzot viņi jūtas atbrīvoti no savas apspiestības, kurā ir dzīvojuši izmisumā līdz šim. Un ir cilvēki, kuriem riebjās klausīties tos Jēzus vārdus, jo tas izgaismo viņu nemīlestību, viņu schēmas, viņu naidu un tā tālāk. Līdz ar to pestīšana notiek tajā mirklī, kad cilvēks dzird šo pasludinājumu. Kad Dievs ir labs, Dievs ir klātesošs tavā dzīvē, viņš vēl tev tikai un vienīgi to labāko. Tajā brīdī notiek tātad vai nu pestīšana, vai nu tiesa, atkarībā no manas pozīcijas. Ja es piedzīvoju šo mirkli, šo pasludinājumu mirkli kā pestīšanu, tas ir noticis, un tā kā Jēzus saka, šim namam ir notikusi pestīšana, Dievs mūs ir izrāvis no tumsības varas, viņš ir mūsu pārcēlis mīļā dēla valstībā, mūsu prāts ir apgriezies otrādi, mēs sākam saprast lietas citādāk. Tas ir piedzīvots. Bet tam ir vēl kāds turpinājums. Kā notiek šis turpinājums? Vēstulē Kolosiešiem 2. Nodaļā, 9. Pantā. Pāvils rakstīja, ka Jēzu Kristu mājo visa Dieva pilnība miesā. Visa Dieva pilnība mājo miesā. Jēzu Kristu. Tā Pāvils. Kas notika ar šo Dieva iemiesoto pilnību, kad Jēzus nomira? Vai tā pazuda, šī Dieva iemiesotā pilnība? Vai tā bija lemta izplēnēšanai, kā jebkas cits, ko nes mūsu cilvēciskā miesa? Jūs zināt, kā tas ir, dzīve beidzas, cilvēks nomirst, atmiņas izbalo, viens kārtējs mūžs ir lemts aizmirstībai. Punkts. Nē. Apustuļu pieredze bija tāda, ka nāvei pār Dieva pilnību nav vars. Nāve nespēja izrādās iznīcināt to mīlestības pieredzi, kuru piedzīvoja Jēzus sekotāji. Mēs gājām Jēzum līdzi, mēs piedzīvojām to Dieva pilnību miesā, mēs piedzīvojām to evaņģēliju, to gaismu, to mīlestību, mēs to piedzīvojām,
Un tad Jēzus piesit krustā, viņš nomira. Bet tas nebeidzās. Tas nebeidzās. Šī mīlestības pieredze, tā Dieva pilnība, kas bija Jēzu, nebeidzās ar to. Un tas ir stāsts par augšāmcelšanos. Tāda dzīve, kurā atklājas Dieva pilnība, turpinās arī pēc nāves. Tas ir stāsts par augšāmcelšanos. Vēl vairāk Dieva labvēlīgā un mīlestības pilnā klātbūtne, kuru mācekļi sākotnēji piedzīvoja lokalizētu Jēzu miesā, Jēzu no Nācaretes, šī Dieva pilnība un tā mīlestība bija lokalizēta Jēzu. Pēc viņa nāves izrādījās kļuva piedzīvojama arī pašos mācekļos. Un tas ir stāsts par vasaras svētkiem. Dieva mīlestība ne tikai turpinās pēc Jēzus nāves, bet šī Dieva mīlestība kļūst piedzīvojama mūsos vēl pilnīgākā veidā. Nav vairs tikai lokalizēta Jēzu Kristu, bet mūsos ienāk. Un tas ir stāsts par vasaras svētkiem. Saņemt svēto garu nozīmē iemantot konkrētu pieredzi, kura pēc Jēzus nāves un augšāmcelšanās kļuva pieejama arī viņa mācekļiem. Tā ir konkrēta pieredze, kura manī ienāk un paliek tur uz visiem laikiem. To, ka runa ir par pieredzi, apliecina Pāvila lietotais salīdzinājums ar augli. Galatiešu vēstuli 5. Nodaļa. Galatiešu vēstuli 5. Nodaļa, 22. Pants. Gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Ļoti konkrētas pieredzes, ļoti konkrētas īpašības, cilvēciski piedzīvojamas pieredzes, mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Gara darbības rezultātā cilvēkā veidojas noteikta pieredze. Tad, kad Jēzus uzrunā cilvēkus un iemieso un pasludina mīlestību un evaņģēliju, tur notiek šis tiesas vai pestīšanas notikums. Un cilvēki, kuri to piedzīvo kā pestīšanu, viņi piedzīvo to kā konkrētu pieredzi. Jā, viņi apzinās savu tumsu piepeši, jā, viņi apzinās savu nemīlestību piepeši, bet vienlaikus viņi apzinās Dieva gaismu un viņa mīlestības tuvumu. Mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Šo varētu aprakstīt arī mazliet no otra gala. Un es domāju, ka drīzāk varbūt bija tā. Proti, mācekļi bija kopā ar Jēzu vairākus gadus. Viņi sāka apzināties īpaši jau pēc Jēzus nāves, jo atcerēsimies, šad un tad evaņģēlijos kaut kas notiek, par ko ir teikts, ka mācekļi to sākumā nesaprata. Un tikai pēc tam viņiem tā sakot pielec. Ja? Tad lūk, pēc visa tā laika, pēc tiem gadiem, ko viņi bija pavadījuši kopā ar Jēzu, viņi sāk apzināties sevī notiekam pārmaiņas. Un tad viņi domāja, nu kā tas tā var būt? Jēzus nav vairs mūsu vidū, bet tieši tagad, kad viņš vairs nav mūsu vidū, tieši tagad sāk norisināties šīs nozīmīgās izmaiņas mūsos. Mūsu domāšanā, mūsu uztverē, mūsu sapratnē.
Un attiecīgi, protams, arī mūsu attieksmē tā rezultātā, mūsu uzvedībā, mūsu rīcībā. Mēs jūtam sevī, notiekam šīs nozīmīgās pārmaiņas. Kā tas tā var būt? Un tad nāk atbilde. Tas ir Dieva gars. Tas ir tas roh, par ko runā vecā darība. Tā ir tā pneuma, kā viņi raksta pēc tam grieķu valodā. Vējš, dvesma, elpa, Dieva elpa mūs ir skārusi. Dieva dvesma mūs ir skārusi. Tas ir Dieva gars, ko mēs piedzīvojam. Tas ir šīs pārmaiņas. To nevar redzēt. Garu nevar redzēt, vēju nevar redzēt. To nevar vairs lokalizēt. Tu nevar teikt, reku aizskrēja vējuši. To nevar lokalizēt tā. Tu tikai vari brīnīties un sajust, ka kaut kas notiek. Nav šī gara, nav pestīšanas. Nav šīs pieredzes. Nav Dieva valstības klātbūtnes izjūtas. Jo gars ir šī pieredze. Šī pieredze ir gars. Tā ir Dieva mīlestība, tā ir Dieva valstība. Tie visi ir vien un tie paši jēdzieni, tie visi ir sinonīmi. Tāpēc Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļā, 5. Pantā, Jēzus saka, tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā. Šo garu, jeb šo Dieva labvēlības un mīlestības klātbūtnes pieredzi, to nodod cilvēks cilvēkam. Jeb kā formulēs vēlāk luteriskie teologi, gars darbojas caur vārdu un sakramentu, respektīvi caur pasludinājumu. Kādam tev ir jāpastāst, ka Dievs ir labs? Kādam tev tas ir jāpasaka? Vai jāuzraksta grāmatā un jāiedod grāmatu, vai jāuzraksta brošūrā, jāiedod brošūru. Bet kādam dzīvam cilvēkam tas tev ir jāpastāst, ka Dievs ir labs? Un tad šis pasludinājums, kur tu esi sadzirdējis, un ja tu to esi uztvēris, ja tas ir ienācis tevī, ja tas ir sācis tevi uzrunāt un sācis tur darboties, tu šo pieredzi apstiprini ar ārēju zīmi. Tu nostiprini šo pieredzi caur kaut kādu fizisku materiālu zīmi. Kristība ūdens, vakarēdiena, vīns un maize. Piedzimšana ūdenī un garā nozīmē, ka Dieva labvēlība un mīlestība ir ne tikai sadzirdēta pasludinājumā vārdos, bet tā ir arī nostiprināta pieredzē, nostiprināta sakramentā. Lai būtu vienkāršāk saprast, tas ir tāpat kā puisi saka meitenē, es tevi mīlu. Nu skaisti, kur meitene negrib dzirdēt šādus jaukus vārdus? Bet vēl skaistāk ir tad, ja puisis ir gatavs meitenei uzvilkt gredzenu pirkstā. Vispirms sadarināšanās gredzenu un tad laulības gredzenu. Jo tad ir skaidrs, ka šie skaistie vārdi, kurus viņš tur murmina man katru vakaru, ja, ka tie nav vienkārši vārdi, bet tie tiek nostiprināti ar konkrētu zīmi, ar konkrētu apņemšanos. Šī pieredze tiek nostiprināta. Tas ir, kas ir sakraments. Bet visa pamatā ir pieredze. Ja nav pieredzes, nu, ja es zinu, ka viņš tos vārdus, es tevi mīlu, saka, nu, tikai tāpēc, lai dabūtu no manas naudu, jo man ir algas diena, un tad viņam vajag tur iedzert, un tad viņš man sāk stāstīt, cik ļoti viņš man mīl, nu, skaidrs, ka viņš man nemīl, tie ir tikai vārdi. Un pat, ja viņš man tur nes puķis un visu, ko tur, visādas ārējas zīmes, bet es zinu, ka viņam vienkārši vajag naudu no manas, jo tur viņam vajag iedzert. Tas neko nenozīmē. Šīs zīmes neko nenozīmē, tie vārdi neko nenozīmē. Pamatā ir pieredze. Bet tā pieredze tiek nodota ar vārdiem, un tā pieredze tiek nostiprināta kādā ārējā veidā un zīmē.
šo pieredzi, šo gara pieredzi. Mīlestības, miera, prieka, izturības, krietnuma, labestības, uzticamības, lēnprātības, savaldības pieredzi. Tās nostiprināšanā un nodošanā tālāk ļoti svarīga ir kristīgā kopiena. Kristīgā kopiena ir svarīga tāpēc, ka šī pieredze tur radās sākotnēji. Tur tajos Jēzus mācekļos šī pieredze parādījās. Un šī kopiena šo pieredzi var nodot tālāk. Palīdzēt to autentificēt arī dzen. Tā pieredze, kas izveidojās kristīgā kopienā, tā spēja to nodot tālāk un arī pateikt, novērtēt, vai tāda ir arī tevī, kurš arī saki, ka es ticu, es mīlu, es zinu un tā. Šajā ziņā man ir viens interesants piemērs. Daudziem, nu labi, varbūt ne daudziem, bet kādiem no mums, varbūt pēdējā laikā, ir vairāk kļuvis zināms fiziķa Vjačeslava Kašķējeva vārds. Mūsu draudzes loceklis. Arī piedalījies vakar sarunās par teoloģiju kādreiz, kopā ar manu kolēģi Indulu Paiču. Tad lūk, kādā radio raidījumā Vjačeslavs Kašķējevs stāstīja par to, kādā veidā zinātnes aprindās var konstatēt, vai kāds zinātnieks ir sasniedzis izcilību. Nu, zinātne ir tāda eksakta lieta. Nu, kā var zināt, ka viens zinātnieks ir sasniedzis izcilību konkrētajā jomā pētījuma laukā? Viena lieta, protams, ir formālie rādītāji. Viņa izglītība, viņa pētījumi, viņa publikācijas un tas viss, ko var, tā sakot, izmērīt un aprakstīt un tā. Bet tas nav galvenais. Izrādās, ka, ja grib konstatēt šī zinātnieka izcilību, tad ar viņu ir jāparunā. Vajadzīga intervija ar viņu. Un viņu intervē tās nozeres līdzinējie labākie eksperti un speciālisti. Un šīs intervijas viens vienīgs uzdevums ir mēģināt uztvert, vai šajā cilvēkā, kurš arī pretendē uz izcilību, vai viņā ir tas pats gars, tā pati izjūta, kas ir šajos nozeres labākajos speciālistos. Vienkārši mēģina uztaustīt un izprast, gars ir īstais vai nav. Ir šim cilvēkam īstā izjūta vai nav. Un tas notiek vienkārši sarunā. Tur, protams, tiek runāts par tām tēmām, bet tas ir izjūtas līmenī, tas ir pieredzes līmenī. Tāpēc kristīgā kopiena ir tā vide, kura spēja autentificēt, jo tajā vidē tā mīlestības pieredze parādījās, tajos cilvēkos viņa parādījās, viņi to satvēra, viņi zina, ko nozīmē Dieva mīlestība, un tikai viņi spēja atpazīt šo Dieva mīlestību. Es dažkārt mēdzu stāstīt iesveic mācības lekcijās tādu piemēru par bija savulaik populāras tādas 3D bildītes. Proti uz papīra lapas tāds it kā raips zīmējums. It kā tāds nesakarīgs raips zīmējums. Viņš var būt krāsains, viņš var būt melnmalts. Bet ideja bija tāda, ka tev ir jāpieliek tā lapa pie deguna, it kā jāskatās viņai cauri, un tad jātālina tā lapa lēnām pamazām no sejas, bet aizvien skatoties viņai cauri. Un vienā brīdī tu ieraugi trīsdimensiju attēlu. Tajā raibajā, it kā nenoteiktajā
zīmējumā tu pēkšņi ieraugi dziļuma dimensiju. Tu pēkšņi ieraugi, ka tur ir taurenis izrādās, vai tur ir vēl puķe kaut kāda. Tu pēkšņi ieraugi trīsdimensiju attēlu. Tie no jums, kas esat to kādreiz piedzīvojuši, un kas varbūt esat no šī atklājuma bijuši sajūsmā, ka jūs kaut ko tādu esat ieraudzījuši un atklājuši, un esat to varbūt nesuši kādiem saviem draugiem vai radiniekiem vai paziņām un teikuši, skaties, tas ir kaut kas apbrīnojams, un jūs skatāties, kā viņš mēģina, kā viņš to dara, un viņš saka, jā, es redzu, tiešām ļoti interesanti. Jums ir skaidrs, viņš neredz. Nu, jūs to jūtat. Viņš neredz. Viņš negrib jūs apbēdināt. Viņš varbūt negrib, nu, viņš grib kaut kā parādīt, kā viņš arī ir tikpat gudrs, bet jūs saprotat, viņš neredz. To jūt. To pieredzi, vai viņa ir vai nav, to jūt. Un tas ir tas, par ko šeit ir runa. Kristīgā kopiena ir ļoti būtiska šīs pestīšanas pieredzes nešanā tālāk un tās autentificēšanā. Pirmajā vēstulē korintiešiem, vienpadsmitajā nodaļā, pirmajā pantā, Pāvils raksta, atdariniet mani, tāpat kā es, Kristu. Kāpēc viņš saka tik drosmīgus vārdus? Skatieties uz mani. Atdariniet mani, tāpat kā es Kristu. Tāpēc, ka viņš zina, ka viņā ir šī pieredze. Un viņš var droši teikt, ja jūs mēģinātu skatīties uz mani, jūs arī varētu to ideju, to garu, to pieredzi piedzīvot un uztvert. Jo es esmu toreiz piedzīvojis. Un viņš brīdina šīs pašas vēstules 15. Nodaļā, 33. Pantā, 15. Nodaļa, 33. Pants, nepievilieties. Ļauna sabiedrība samaitā krietnus tikumus. Viss ir atkarīgs, kādā kompānijā tu atrodies. Ja tu nokļūst kompānijā, kurā nav šīs Dieva mīlestības pieredzes, Pāvils saka, traki, tas var samaitāt vēl pēdējo, kas tev ir palicis. Un kādas citas draudzes locekļus apustulis savukārt mudināja, un to mēs lasam vēstulē Efeziešiem 4. Nodaļā 7. Pantā, no 1. Līdz 7. Viņš mudināja dzīvot tā, aicinājuma cienīgi, ar kuru esat aicināti. Visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā, ar mīlestību panesdami cits citu, dedzīgi sargādami vienotību garā, uzturēdam to ar miera saiti, viena miesa un viens gars, tāpat kā vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība. Viens Dievs un Tēvs visiem, kas ir pār visiem, caur visiem un visos. Ikvienam mums ir dota žēlastība tādā mērā, kādu Kristus to piešķīris. Tas ir tas aicinājums, tā ir tā pieredze, kurai ir jābūt tai kristīgā kopienā, kura nes šo pieredzi no pirmsākumiem. Pazemība, lēnprātība, pacietība, vienam otra panešana, vienotības sargāšana tajā mīlestības pieredzē un garā, ar miera saiti to visu uzturēt kopā. Kad es mēģinu saprast, ko nozīmē pestīšana, es sacītu tā, būt atpestītam cilvēkam, nozīmē apzināties un atzīt sevī esošo ļaunumu potenciālu, to tumsiņu,
ieraudzīt, to nemīlestību ieraudzīt. Tātad apzināties un atzīt sevi esošo ļaunumu potenciālu. Nožēlot tā dažādās izpausmes, jo tas izpaužās katrā no mums. Bet nepriecāties par to, ka tas izpaužās. Drīzāk, ka mēs to nožēlojam. Mums žēl, ka tā. Vēlēties dzīvot citādāk. Tu negribi tā dzīvot, kā līdz šim. Tu gribi dzīvot citādāk. Tu jūti to tumsiņu sevī, tu jūti to nemīlestību, tu redzi, kā tā izpaužas. Tu to ieraugi, tu to atzīsti, tu to nožēlo, tu gribi dzīvot citādāk. Un tad vienā brīdī zināt, uzzināt, jeb precīzāk sakot, pieredzēt, ka Dievs cilvēkam ir labvēlīgs un sniedz savu mīlestību. Ka tu to vienā brīdī aptver. Dievs cilvēkam ir labvēlīgs un sniedz man savu mīlestību. Un tā rezultātā, šīs pieredzes rezultātā, es iegūstu pārliecību un sāku lēnām pamazām piedzīvot, ka ir iespējams izmaiņas. Ka ir iespējams pakāpeniski mazināt cilvēka ego ārdošo ietekmi uz savu un citu cilvēku dzīvēm. Ir iespējams pakāpeniski mazināt. Tu piedzīvo to, kā mazinās tava ego ārdošā ietekme uz tavu un citu cilvēku dzīvēm. Kā rezultātā ne tikai cilvēku kopiena, bet visa radītā Dieva pasaule iegūst lielāku brīvību iegūst lielāku iespēju īstenot tajā ielikto dzīvības potenciālu. Izpaust savu potenciālu, kas mūsos ir ielikts. Un ne tikai cilvēku kopiena, bet visa Dieva radītā pasaule. Tā rezultātā iegūst lielāku brīvību un iespēju to viņā ielikto potenciālu īstenot. Jo es ar savu ego vairs nebradāju pa to, nelaužu to, neiznīcinu to, ne tikai sevi un līdzcilvēks, bet visu. Šo tādu, nu vairs pat ne individuālo un pat ne kolektīvo, bet tādu nu, kosmisko mērogu, mums mazliet iedod sajust Pāvils vēstulē romiešiem 8. Nodaļā. No 18. Līdz 23. Pantam. Es domāju, ka šī laika ciešanas ir denozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Arī visa radība ilgodamās gaida, kad Dieva dēla atklāsies godībā. Jo radība ir pakļauta nīcībai nevis labprātīgi, bet pēc tās pakļāvēja gribas. Un tā ir cerība, ka tā no iznīcības verdzības tiks atbrīvota Dieva bērnu godības pilnai brīvībai. Mēs zinām, ka visa radība līdz pat šim laikam nopūšas un cieša radību mokas. Bet nevien viņu vien, arī mēs, kas esam saņēmuši gara pirmos augļus, pie sevis nopūšamies, gaidīdami uz savām dēlu tiesībām mūsu miesas izpirkšanai. Tātad pestīšana, kas ir Dieva nodoms pie cilvēka, pārsniedz cilvēka robežas. Tā atstāj sekas visā pārējā radībā. Un pavisam tādu milzu mūžības
bezgalības perspektīvu mums beigās iedod Jānis pirmajā vēstulē, pirmā Jāņa vēstule, trešā nodaļa, otrais pants. Mīļotie, tagad mēs esam Dieva bērni, un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim līdzīgi viņam. Mēs redzēsim viņu tādu, kāds viņš ir. Būt atpestītam cilvēkam nozīmē apzināties un atzīt sevi esošo ļaunumu potenciālu, nožēlot tā dažādās izpausmes, vēlēties dzīvot citādāk, zināt, personīgi piedzīvot, ka Dievs cilvēkam ir labvēlīgs un sniedz savu mīlestību, un tādēļ būt arī pārliecinātam un piedzīvot, ka ir iespējams pakāpeniski mazināt cilvēku ego ārdošo ietekmi uz savu un līdz cilvēku dzīvēm. Kā rezultātā ne tikai cilvēku kopiena vien, bet visa Dieva radītā pasaule iegūst lielāku brīvību un iespēju īstenot tajā ielikto dzīvības potenciālu. Tik vienkārši ir tas, ko nozīmē pestīšana. Vai jums ir jautājumi? Ja kādiem ir vēlēšanās, tad jūs varat pierakstīt šīs dažas rakstuvietas vai nofotografēt varbūt ar savu telefonu, ja? Un pēc tam mājās papētīt. Jautājums. Kā savienot to, ka pestīšana jau ir notikusi, un to, ka pestīšana ir nebeidzams process. To varētu salīdzināt, ja lietojam dažādas līdzības, man tikko iešāvās prātā jūsos klausoties, to varētu salīdzināt ar to, kā jūs teicāt, vāžas un iesprostojums kaut kāda nebrīvība. Iedomāsimies dambi, kas ir nosprostojis upi. Un tas ūdens tur krājās, un tas ūdens tur sāk, nezinu, tur duļķoties, un viņš tur sāk, nu kā jau tādā ūdenī, kas nekur neplūst. Tur paliek aizvien ļaunāk. Un vien dienu šis dambis tiek norauts nost. Kas notiek? Notiek atbrīvošanās, un upe traucās uz priekšu. Un piedzīvo jaunus krastus un jaunu līkumu un jaunu pavērsienu un jaunu un tā tālāk. Tad tas ir tas. Tu vari pateikt, pestīšana ir notikusi, atbrīvošana ir notikusi, dambis ir uzspridzināts, tu esi brīvs. Un tas ir fakts. Un to nevar noliekt. Un to nevar atņemt. Tas ir noticis. Tu esi brīvs cilvēks. Tu esi izlaists ārā no būra, tā sakot. Ja? Tā upe
ir atbrīvota. Un vienlaikus viņa traucās uz priekšu. Un viņa traucās, kur visas upes traucās? Uz jūru, uz okeānu. Ja? Un tas ir process. Un kas vispār zina, kas notiks tad, kad tā jūra un upe ietrauksies tajā okeānā? Kas tur vispār tālāk notiek? Mums nav ne jausmas. Ja? Bet tas ir tas. Tas vienlaikus ir fakts, kas ir noticis, un tas vienlaikus ir process, kuru mēs piedzīvojam. Tur nav pretruna. Kaut kā tā. Dievs mūs mīl, vienkārši viņš mūs mīl, vai mēs ciešam, vai mēs priecājamies, vai mums ir viegli vai grūti. Jēzus saka, ka Dievs mīl neatkarīgi no tā, kas notiek cilvēka dzīvē. Nu es teiktu tā, ko iesākt ar savām ciešanām ir ne tikai jautājums par manām attiecībām ar Dievu, bet tas dažkārt ir vienkārši veselā saprāta jautājums. Jo tas, ka es ciešu, nav obligāti kaut kādā tiešā veidā saistīts ar Dieva nodomu pie manis. Dievs mani mīl neatkarīgi ne no kā, kas manā dzīvē notiek. Es varbūt vienkārši, piedošanu, varbūt vienkārši nejēga vai vienkārši būtu, nezinu, tur viegprātīgs un pats radu sev ciešanas. Ja? Bet Dievs te mani mīl neatkarīgi ne no kā. Ko iesākt ar manām ciešanām būtu vienkārši mans tāds veselā saprāta jautājums. Es ciešu, nu tad es tagad skatos. Es varu ciešanas pārtraukt? Varbūt varu. Tad man viņus jāpārtrauc. Kāpēc man vienkārši ciest kaut kādu iemeslē? Nu, ja nevar pārtraukt, tad nevar pārtraukt. Tad ir jāmācās sadzīvot ar ciešanām. Un sadzīvot ar ciešanām ir vieglāk tad, ja tu zini, ka Dievs tev mīl. Vai ne? Ne, nu kā, nu iedomās, ne, draugi, es saprotu, ka vārds ciešanas ir viens vārds, bet pasakot, ka kāds cieš, mēs apklājam milzīgu pieredzes spektru. Milzīgu. Ciešanas ir ļoti dažādas, vai ne? Ciešanām ir daudzi cēloņi, dažādi cēloņi. Nu kā lai pasaka, nu piemēram, pieņemsim, cilvēks smēķē, un viņam ārsti vienu dienu saka, tev ir plaušu vēzis. Tavu smēķēšanu ir radījusi plaušu vēzi. Turpin smēķēt, paliek sliktāk, vēzis izplatās, ārsts saka, nu, termiņš jau drīz būs cauri. Paliek vēl sliktāk, cieši vēl vairāk, turpina darīt. Tā ir viena situācija. Tā ir viena izvēle. Ārsts saka, konstatējām tev tikko tur tādu mazu samezglojumu. Ļaundabīgs audzējs. Vajadzētu atmest smēķēšanu. Es atmetu smēķēšanu, es daru visu, ko iespējamo. Es eju uz ķīmijterapiju, daru uz tur, daru šito. Tieku vaļā no vēža. Tā ir cita izvēle. Piemēram. Cits piemērs. Notiek negadījums. Cilvēkam amputē kāju. Kājas nav. Ko darīt? Jauna nepieaugs visticamāk. Varu sēdēt gultā un gausties.
cik viss ir briesmīgi, cik viss ir nožēlojami, Dieva nav, viņš man ir uzmetis un tā tālāk un tā joprojām. A varu pielikt protēzi un mācīties staigāt un mācīties sadzīvot ar to, ka nav kājas. Un pateikties Dievam, ka viņš joprojām mani mīl un šajā nevieglajā dzīves situācijā tomēr dod spēku un iedvesmu kustēties uz priekšu. Respektīvi, ir praktiski neiespējami atbildēt uz jūsu uzstādīto jautājumu, jo viņš ir ārkārtīgi plašs. Ko darīt ar ciešanām? Ciešanas ir ļoti dažādas, to ir ļoti daudz, tām ir dažādi cēloņi, ir cēloņi, ar kuriem varam tikt galā, ir cēloņi, ar kuriem nevaram tikt galā. Vienalga. Dievs mani mīl, un ja es to saprotu, tad viņa mīlestība var mani iedvesmot tālākai dzīvei. Un varbūt pie tās tālākās dzīves piederās, ka es vienkārši nomirstu no vēža pēc mēneša. Bet tas, ka es esmu uzzinājis, ka Dievs man mīl, ir ļāvis man vēl šo atlikušo mēnesi nodzīvot ar prieku. Jo es zinu, ka Dievs man mīl, ka es neesmu atstāts un pamests, un tas nav sots, un tas nav lāsts, un tas nav šis, un tas nav tas. Tā ir vienkārši slimība, kas ir skārus mani. Un es varbūt nomirstu, un tur nav rezultāti, bet es šo atlikušo laiku esmu nodzīvojis ar prieku un pateicību. Tas, kad šis Evaņģēlija pasludinājums, ka Dievs mani mīl, tam cilvēku ir jāiedrošina dzīvot. Kā viņš tiek galā ar dzīves ciešanām, tas jau ir tas konkrētās situācijas jautājums. Nu, kaut kā tā es sacītu. Jā. Nu jā. Nu ja. Ja pilnīgi piekrīt. Kāpēc viņas kļūst vieglākas? Nu tāpēc, ka jūs saprotat, ka jūs neesat viens. Tāpēc, ka jūs saprotat, ka tad, kad jums ir grūti, jūs patiesībā neesat Dieva atstāts cilvēks. Dievs ir kopā ar jums un viņš jūs mīl. Tas ir tāpat kā... Nu ja, tas ir tāpat kā iedomājieties... Bērns slimo mājās. Nu, iedomājieties, viņš slimo, viņam augsta temperatūra. Un vecāk aiziet prom uz darbu, un viņš paliek viens pats. Tā ir viena situācija. Un tagad tā pati situācija, un mamma sēž viņam blakus. Un patur viņam roku, un noglaud viņa pieri, un atnes viņam padzerties. Pilnīgi cita situācija. Tā pati temperatūra, tā pati medicīniskā indikācija pārciest pilnīgi citādāk izjūt. Tāpēc, ka mamma ir blakus, tāpēc, ka tu jūti to mīlestību un atbalstu. Nu, tieši tā, pieredzes jautājums. Un tas ir tieši tas, ko Jēzus mēģināja iedot tiem cilvēkiem, kuri bija ar tādu izjūtu dzīvoju. Mēs esam atstāti, pamesti, nolādēti, nosodīti, notiesāti. Mūsu vieta sen ir ellē, kāpēc mēs vispār vēl šeit atrodamies. Tad tieši Jēzus teica, beidziet, pārdomājiet, pārvērtējiet, mēģiniet saprast un paskatīties citādāk. Un viņi to piepieši piedzīvoja. Un tas reāli mainīja viņu dzīves. Un dažkārt tas pat nemainīja viņu dzīves fiziski neko. Viņi tāpat turpināja ciest, tāpat romieši bija okupējuši viņu valsti, tāpat nodokļus viņiem iekasēja, tāpat viņi dzīvoja nabadzībā. Ārēji tur varbūt pilnīgi nekas nemainījās. Bet šī izjūta, ka mēs esam kopā ar Dievu un Dievs ir kopā ar mums, tā deva jaunu spēku, tā deva jaunu iedvesmu. Tas bija atbrīvojoši, ja? Tas bija atpestījoši. Un, protams, ja cilvēks jūtas iekšēji,
atpestīts un atbrīvots un tā tālāk, tas agri vai vēlu sāk arī redzamus rezultātus nest. Vai ne? Ja cilvēks ir iekšēji savažots, sastindzis, dzīvo bailēs, paralizēts, ar viņu ir viegli manipulēt, viņam viegli darīt pāri un tā tālāk un tā joprojām. Bet ja cilvēks jūtas iekšēji brīvs un atbrīvots un mīlēts un tā tālāk, viņš vairs nepieļaus dažādas epizodes, kuras viņš būtu pieļaus līdz tam. Viņš kļūs pārliecinātāks par sevi, viņš sāks runāt, viņš sāks protestēt, viņš sāks teikt, bet tā nav pareizi un mainīsim kaut ko. Un pēkšņi tu skaties, sākas citāda veida dzīve. Un tas jau bija tas lielais pašos kristietības pirmsākumos. Tā bija atpestījoša vēsts garīgā nozīmē, iekšējās pieredzes nozīmē, bet tā rezultējās arī sociālā pieredzes izmaiņā. Tie kristīgie cilvēki, tie, kas bija kļuvuši par kristiešiem, tur sāka lēnām arī sociālas izmaiņas notikties. Atcerēsimies, ka tajā laikā pastāvēja verdzība. Tā bija normāla prakse, bija vergi, bija saimnieki. Un mēs pat lasām Pāvila vēstuli Filemonam, kas ir izbēdzis vergs, aizbēdzis no savu saimnieku. Un Pāvils viņam saka, draugs, ja tu esi kristiets un tavs saimnieks ir kristiets, atgriezies atpakaļ. Jā, formāli jūs esat vergi tur un vergi attiecībās, bet jūs esat brāļi Jēzu Kristu. Un tur sākās pamazām šīs sociālās izmaiņas, kad dažkārt viens vergs kļuva par draudzes sludinātāju un viņa saimnieks bija vienkārši draudzes loceklis. Pēkšņi garīgā nozīmē notika apvērsums un vergturim viņa vergs kļuva par garīgu autoritāti. Sociālo sistēmu tajā mirklī nevarēja izmainīt. Tā bija pārāk nostabilizējusies un pārāk liela. Bet tajās personīgās attiecībās tur tā dinamika izmainījās ļoti radikāli. Un tas viss tāpēc, ka tur notika šī iekšējā pārmaiņa tajā pieredzē. Tie cilvēki beidzot pa ilgiem laikiem piedzīvoja, ko nozīmē, ka mani mīl kāds. Tas bija tas, ko Jēzus mēģināja iedot tiem cilvēkiem. Jā, tāpēc, ka kāpēc ir šīs atšķirības un nepieņemšanas starp konfesijām cilvēku starpā, ļoti vienkārši iemeslu dēļ. Tāpēc, ka mūsos joprojām ir tā tumsiņa, mūsos joprojām ir tā nemīlestība, un mēs joprojām ar to iekšēji cīnamies. Un mēs kaut kādos brīžos kaut kur mazliet palaižam garām to, kas tad īsti ir pestīšana, ko tad īsti nozīmē pestīšana, kā tai būtu jāizpaužās reālā dzīvē. Mēs to aizmirstam, tas kaut kā paiet sāņus, tā vairs nav prioritāte. Prioritāte kļūst savas organizācijas lojalitātes, savu kaut kādu tur, nezinu, tur kaut kādas tādas lietas kļūst prioritāras. Un tad tā mīlestība aizmirstās. Un skaidrs, tajā brīdī, kad šie fundamentālie jautājumi ir pazuduši no tavas apziņas, tad to vietā nostājās tie citi principi visādi. Un tie tad izrādās, es nepieņemu šitos, es ar tiem kopā nē, un tie vispār tur šitādi. Un... Jā, nu bet tāpēc, ka mēs esam cilvēki, ja? Atgādināšu, ka pestīšana ir pieredze, kura ir manī, un šo pieredzi man ir jāiedod citiem cilvēkiem, jāļauj piedzīvot, jāpalīdz piedzīvot citiem cilvēkiem. Līdz ar to gadījums no gadījuma var atšķirties. Kāds cilvēks ir, kurš ir ļoti intelektuāls, man ar viņu jārunā varbūt intelektuālā valodā.
Kāds cilvēks ir, kuram intelektuālie argumenti neko nenozīmē, viņš vienkārši grib, lai kāds ir ar viņu kopā, lai kāds pasēž pie viņa, lai kāds viņu vienkārši mīl, lai kāds viņam māju izslauka vai vienalga, ko ūdeni iedod padzerties. Viņam nevajag tavas runas, viņam vienkārši vajag sajust reāli tos darbus. Tas ir atkarīgs no situācijas uz situāciju. Tas tā kā māte Terēze, kad dibināja savu šo te mūķeņu kongregāciju Indijā, viņu princips ir, ka viņi staigā tradicionālajā indiešu sarī, tajā indiešu tērpā. Viņi, kā jūs zinat, aprūpē mirstošos cilvēkus uz ielām. Viņi viņus savāc un nomazgā un padzirdina, paēdina un ļauj viņiem cienīgi nomirt. Viņi nesaka nevienu vārdu. Viņiem uz tā sarī šeit ir krucifiks, vienkārši Kristus tēls. Viss, nekas vairāk. Viņi vienkārši dara mīlestības darbu. Un tas tiek pamanīts, tas tiek novērtēts, un visi zina, kas ir Kalkutas māsas. Viņas nerunā neko, viņas nesludina, viņas nestāsta, viņas to mirstošo neraust un nesaka, vai tu esi pieņēmis Jēzu par personīgo pestītāju. Ja nē, tu nonāks ellē, atgriezies no grēkiem. Nevienu vārdu. Viņi nomazgā šos cilvēkus, viņi padzird šos cilvēkus, viņi mīl šos cilvēkus, viņi aprūpē šos cilvēkus. Viss. Tas ir, kas ir pestīšana. Palīdzēt cilvēkam piedzīvot, ka Dievs tevi mīl. Viss. Tas ir, pa ko ir stāsts. Šo mums vajadzētu vienkārši regulāri sev atgādināt. Teorētiski tāpēc ir kristīgā kopiena, kuras ietvaros to mums vajadzētu sev atgādināt. Tāpēc ir evaņģēlijas, kuru mēs lasām, stāstām, atkārtojam, atgādinam, pasludinam. Tāpēc ir svētais vakarēdiens, tas, kas nostiprina to mīlestības pieredzi, kur caur fizisku rituālu mēs, tā sakot, esam iedzinuši to mietiņu, ja, pie kur mēs vienmēr varam atgriezties atpakaļ un teikt, lūk, te ir tā centrālā as. Lūk, Kristus dzīve, lūk, Kristus nāve, Kristus miesa un asins. Viņš ir iemiesojis šo mīlestību, tā ir manis dēļ šajā pasaulē ienākusi un svētā vakarēdiena uzdevums ir man to atgādināt. Līdz ar to, svētais vakarēdiens, piemēram, ir viens labs instruments, ja man rūp mana pestīšana, ja man rūp šī pieredze, tad tas ir viens instruments, caur kuru es varu sev nemitīgi to atgādināt. Ja? Un tas ir mūsu kā kristīgu kopienu uzdevums, un tas ir mūsu kā individu uzdevums. Nu, ja ticības galamērķis ir, ar ko es iesāku, dvēseles pestīšana, jeb dzīves pestīšana, tad vienkārši ik pa laikam sev pajautāt, a, kāpēc es ticu? A, tāpēc, lai mana dzīve piedzīvot izmaiņas. Ja tas ir tas, tad man vienkārši pie tā jāatgriežas atkal un atkal un atkal. Labi, draugi, ar šiem fundamentāliem jautājumiem mēs tad arī noslēdzam mūsu vakara sarunas par teoloģiju šajā sezonā un sacīsim kopīgi tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies! Paldies jums visiem!